Turpināsim turpmākās pavasara prognozes šeit pat pie mums. Jā, bet šobrīd mums kolēģi pievienojas Raimonds un Ilze. Labrīt! Labrīt! Raimonds šorīt pamanīja, ka pavasars tuvojas. Jā, es gribēju teikt, nedaudz par tumšo pagājušajā nedēļā bija gaišāk, un tikai tāda man pielica, ka mēs taču esam pagriezuši laiku uz priekšu. Un... Tagad šobrīd teorētiski ir tikai 5 un 30 minūtes. Juhu, atveicam visus, kas ir piecēlušies. Cik ilgi vēl tā skaitīsim, ne? Jā, ir iestājies vasaras laiks, bet laikapstākļi absolūti par to neliecina. Un šī brīža prognoze liecina, ka marta izskaņa ir gaidāma augsta, turklāt ar nokrišņiem, vietām arī ar sniegu. Bet aprīlis jau, protams, kā aprīlis solās būt ļoti interesants un jokiem bagās. Bet par to, kāds šis rīts, tad šorīt neliels mākoņu daudzums nokrišņu nav. Joprojām valdošais un ir brāzmaiņas rietumpuses vējš, un šorīt stiprākās vēja brāzmas reģistrētas Kolkā 18 metru sekundē. Citviet, tātad jūras piekrastē vēja brāzmas līdz 10-15 metriem sekundē. Šorīt gaisa temperatūra valsts lielākajā daļā svārstās no 0 līdz plus 3, Kurzemes piekrastē līdz plus 5 grādiem. Dienas laikā būs daļēji mākoņains laiks, dienas otrajā pusē mākoņu daudzums palielināsies, un nokrišņas dienā ir gaidām galvenokārt valsts austrumos, slapja, sniega un brīžiem arī lietus veidā. Dienā gaisa temperatūra būs robežās no plus 6 līdz plus 10, valsts dienvidos līdz plus 11, plus 12. Kā sportā, Raimond, tur arī jokiem pagājās sporta ziņas, jā. Bet smējas tas, kurš smējas pēdējais, un šajā gadījumā vairākos gadījumos tieši latvieši. Gan mūsu hokejisti ir izcīnījuši panākumus NHL, un tos ar rezultīvu Pūrziņas kaldināja arī Vašingtonas Wizards panākumu. Lūši Jēkpilī laista šamponieti, jo viņi izcīnīja volejbola čempionu titulu. Nedaudz pietrūka varbūt Tīnei Graudiņai un Anastasijai Kravčenkai finālā tomēr piekāpās, bet kā viņas tika līdz finālam. Nedaudz revenčējoties ir par olimpiskajām spēlēm, un tas ir labs sezonas sākums. Labi, plašāk par visu sportu. Es biju gaidījis vairāk smiekus, no tieši arī. Vai ne? Solī tālāk ziņās iekšā. Jā. Ar šīs dienas aktualitātēm Krievijas raķete vakar trāpījusi naftas bāzai Ukraiņā.